vārdā, droši vien visu Latvijas līdzjutēju vārdā. Es gribu teikt milzīgi paldies Krišānim par viņu milzīgo ieguldījumu Latvijas hokejā, par to, ka viņš nekad nav atteicis valstsvienībai, vienmēr ir bijis kopā ar mums, vienmēr ir pārstāvējis Latviju visos iespējamos turnīros. Un šī sakrībā mēs gribam dāvināt tev pēdējo spēles Kreklo, kur tu spēlēji Slovākijā, lai tev paliekas piemiņā. Un tu vienmēr būsi laipni gaidīts mūsu komandā ar padomu, ar līdzjušanu. Un paldies tev! Nē, veidži, es gribētu tikai nocerēt vienu filmu. Jūs likāt man izskatīties labi. Paldies!